Es uz skolu dodos ar velosipēdu. Es katru pavasari izgatavoju putnu būrīšu. Šodien stundas tēma ir... Es varu būt zaļš! Latvijas reģiona televīzija RTV no šī gada marta demonstrēs raidījumu ciklu Es varu būt zaļš par iespējām dzīvot vidē draudzīgāk. Tāpēc mēs aicinām raidījumā piedalīties 1. līdz 12. Klašu skolēnus no visas Latvijas. Pastāsti, ar kādu labo darbu un radošām idejām tu un tavi klases biedri palīdzēs uzlabot vides stāvokli Latvijā. Klase, kur realizēs vidē draudzīgāko un vērtīgāko ideju, saņems galveno balvu, apmaksātu braucienu un ekskursiju uz Ledus laikmetu centru Igaunijā. Gaidīsim jūs pieteikumus līdz 19. februārim. Vairāk informācijas meklējiet RTV mājaslapā.